praktiski nav īpaši jābūt, teiksim tā, paredzim, ka Krievija un Ķīna nu, mēģinās šo situāciju sasiet ar bioloģisko ieroču veidošanas programmā. Nu, aizliegt ķīmiskie, bioloģiskie, ļoti daudz konvencijas, kas aizliedz. Bet nav aizliegts viņus izstrādāt? Nē, nu, katrā gadījumā saproti, neviens jau nav neaizliedz ne ķīmiskām, ne bioloģiskām laboratorijām veikt eksperimentus. Protams, ka šie cilvēki saņem ļoti lielisku atalgojumu salīdzinot ar, teiksim, bruņoto spēku virsniekiem un karavīri. Viņiem ir izdevīgi, jo viņi var šūtīt un nosacīt šīs kompānijas pildīt tādas uzdevumus, ko valsts nu, tā īsti negrib iesaistīties. Tikko ir notikušas sarunas starp ārlietu ministriem Ukrainas, Krievijas, bet cik es lasīju, ka tur ir pilnīgi bez rezultāti. Kāpēc viņi tā īsti nevarēja vienoties ne pa ko? Es domāju, ka Krievijas puse vienkārši vēlreiz attiecīgi izskaidroja savu pozīciju. Nu, kur šobrīd Ukrainai nav pieņemama, bet es tā saprotu, ka Krievija netaisās atkāpties no šiem te saviem punktiem par demilitarizāciju, par attiecīgi teritoriju atzīšanu un nu, visu citiem punktiem, kas bija attiecīgi Krievijas priekšlikumos. Bet nu, vismaz ir pozitīvs fakts, manuprāt, ka tā bija pirmā augsta līmeņa tikšanās starp diviem ministriem. Tāds vairs nebija sarunas starp, teiksim, nu, kaut kādu mazāku rangu cilvēkiem, ko mēs redzējām šīs trīs sarunu blokus Baltkrievijas teritorijā un uz robežas ar Baltkrieviju, starp Ukrainas pārstāvjiem un Krievijas pārstāvjiem šeit jau bija ministri, plus arī Turcijas ārlietu ministrs. Ja. Protams, ka būtu nu, diezgan naivi tagad gaidīt kaut kādu tādu izrāvienu šajās sarunās. Bet nu, vismaz pozitīvs fakts, ka kaut kādas sarunas notiek. Pozitīvi, ka Vācijas kanclers un Francijas prezidents tomēr zvana Krievijas prezidentam, viņi tur runā, apspriež jautājumus. Tā kā, nu, līdz ar to šis diplomātiskais kanāls nav līdz galam teiksim, beidzies. Viņš tiek pielietots. Nu, tas vieš zināmas cerības, ka pēc kāda laika šie kanāli varbūt dos arī kaut kādas pozitīvas sekas. Bet man tāds papildu jautājums. Ja starp tām grupām, kuras tu minēji, kur jau notika sarunas, kur viņi arī pa lielam, nu kaut ko, kā viņi teica, kaut kādus tu pieskaras punktus viņi atrada, bet pa lielam viņi arī ne pa ko vienojās, tad kāda jēga taisīt augstāku līmeņu tikšanās? Un katrā gadījumā tas ir vairāk tāds žests, kad, kā es teicu, kad sarunas notiek. Ka nav tā, ka... Tilti vēl nav nodedzināti. Nu jā, tilti nav nodedzināti. Es domāju, tas bija galvenais vēstījums šīm sarunām, ka tilti nav nodedzināti, ka sarunas notiek. Kā es tev vēl teicu, cerība, ka pa kaut ko vienosies, nebija nekādu, bet nu, vismaz pozitīvi, ka šis fakts tomēr notika. Ceturtdien pozitīvi, ka šis fakts tika pietiekam plaši atspoguļots pasaules mēdījos, tā kā es domāju, ka šīs tikšanās notiks. Maz ticams, protams, ka Krievija mainīs savu pozīciju. Līdz ar to nu, es negaidu kaut kādas ļoti nopietnas tādas izrāvienas diplomātiskajā situācijā šobrīd. Kas tur ir Ukrainā ar tiem bioloģiskajiem ieročiem? Vai viņi tur ir vai tur nav? It kā pat Ķīna kaut ko pateica kādam pa kādus paskaidrojums par to tēmu. Šorīt lasīja, ka ASV oficiāli noliec, ka tur būtu kaut kādi ieroči, bet tas, ka tur ir kaut kādas bioloģiskās laboratorijas, to neviens pagaidām nav noliec. Jā, nu katrā gadījumā gan Krievija, gan Ķīna ir informējusi, ka tur ir minēts dažādas skaits, 26 laboratorijas, 30 laboratorijas, bet jā, gan Krievijas federācija, gan Ķīna ir attiecīgi paziņojusi, ka šādas laboratorijas Ukrainas teritorijā ir. Un vēl vairāk Krievija šodien, piekdien, ir šo jautājumu pacēlus apvienoto nāciju tātad dažādās struktūrās pār bioloģiskajām laboratorijām Ukrainā. Kā tas tālāk risināsies, ir grūti pateikt, bet nu, ir fakts tāds, ka Ķīna un Krievija noteikti turpinās šo situāciju pētīt. Nu, praktiski nav īpaši jābūt, teiksim tā, paredzim, ka Krievija un Ķīna nu, mēģinās šo situāciju sasiet ar bioloģisko ieroču veidošanas programmā. Tātad ir skaidrs, kādā virzienā Krievi un Ķīna mēģinās šo situāciju virzīt. Nu, protams, ka ASV centīsies šo visu situāciju minimizēt. Šodien, kā es jau teicu, ir jābūt
apvienoto nāciju organizācijā sarunām par šo jautājumu. Nu, šis jautājums tiks pacelts dienas kārtībā. Kā, kur tas mums aizvedīs tālāk, domāju, šobrīd neviens nevar spriest. Vai tas arī nebūs aptuveni līdzīgi, kā bija 2000, kurā bija tajā pirmajā gadā, kad Kolins Pavels ar to slaveno, nu, kā daudz saka, veļas pulverīs tajā pašām asamblējā centās attaisnot to iebrukšanu Irākā Amerikas? Nē, nu, tu pilnīgi pareizi pateici. Tam izrādījās, ka nekāda masa iznīcināšanas ieroča Irākā nav. Un pats Kolins Pavels atzina pēc tam. Kolins Pavels atzina, ka tas bija nu, kaut kāds tiešām pulverīts, ja, ko viņš tur kratīja. Saprotēju, šajā laikmetā dezinformācijas. Nu, praktiski mēs varam konstatēt tikai vienu, ka to, ko arī es vai atzinu, kaut kādas laboratorijas Ukrainas teritorijā ir. Protams, viena lieta ir, teiksim, pētnieciskais darbs, bet otra lieta, ko, teiksim, varbūt oponenti gribēs pierādīt, ka šis pētnieciskais darbs bija arī saistīts ar bioloģisko aģentu un bioloģisko ieroču, teiksim, tālāk attīstību. Tā kā šī tēma ir karsta, es domāju, ka viņa noteikti būs viena no svarīgākajām tēmām tuvākajā laikā. Kā es jau teicu, tas viss tiek pacelts diplomātiski augstākajā līmenī. Šodien visi šie tie jautājumi tiks izskatīti. Ķīna arī ir, kas saka, tagad nostājusies Krievijas pusē šajā jautājumā. Tā kā mēs redzam spēku samēru. Tad nekas principā nav mainījies. Ķīna, Krievija, ASV un Rietumi. Bet vai tur bija arī kaut kas ar to starptautisko likumdošanu, ka bioloģiskie ieroči vispār kā tāda vispār ir aizliegti? Nu, aizliegt ķīmiskie, bioloģiskie, ļoti daudz konvencijas, kas aizliedz. Bet nav aizliegts viņus izstrādāt? Nē, nu, katrā gadījumā saproti, neviens jau nav neaizliedz ne ķīmiskām, ne bioloģiskām laboratorijām veikt eksperimentus. Miera labad un kaut kādu, teiksim, jaunu vielu izgudrošanu. Bet tā problēma ir tā, ka praktiski šīs tehnoloģijas ir dubultas. Šodien viņa var būt mierīga, bet rītā ar šo tehnoloģiju palīdzību šie ieroči var tikt izveidoti. Tāpēc, protams, ka ņemot vērā šo te postošo ietekmi, postošās sekas, ko var radīt bioloģisku un ķīmisko ieroču pielietošanu, protams, ka ir dažādas konvencijas, kur dalība valstis ir nu, praktiski visas pasaules valstis, kuras tiešām kontrolē un cenšas ierobežot šos pētījumus un šo ieroču izveidi. Bet nu, šeit acīm redzot, kā es teicu, šeit būs mēģinājums no Krievijas un Ķīnas puses pierādīt, ka šīs laboratorijas centās izveidot bioloģiskos ieročus, kur pretī no ASV puses attiecīgi šīs laboratorijas vienkārši bija, nu, pētnieciskās laboratorijas, kur pētīja dažādu, teiksim, vīrusu darbību un kā šos vīrusus varētu, teiksim, neutralizēt. Tā kā šeit būs diezgan interesanta attīstība, es domāju. Varbūt vēl kaut ko atradīs. Varbūt vēl kaut ko atradīs. Dienās bija tāda ziņa, ka uz Ukrainu devās karot bijušie esošie Wagner kaujinieki. Wagner, kas periodiski ik pa laikam presē parādās, tas bija kā krievis, kas saucās tā časnē vai jenē kampaņas, es nezinu, kā latviski to pareizi pateikt. Kas tas vispār ir pa tādu veidojumu? Varat lūdzu pastāstīt? Nu, zini, sāksim ar to, ka šīs privātās militārās kompānijas, viņas jau ir izveidotas diezgan sen. Un tas nav tikai Krievijā, tas ir ASV, Lielbritānijā un daudzās citās valstīs. Vai var kādu nosaukt? Nē, nu, ir slavenais Blackwater no ASV, kurš bieži vien tiek pieminēts dažādu konfliktu sakarā. Tātad šo kompāniju praktiski uzdevums ir pirmkārt piedalīties dažādos militāros pasākumos dažādās teritorijās, piemēram, Irākā. Savā laikā ASV šīs te privātās militārās kompānijas piedalījās dažādu kritiskās infrastruktūras objektu apsardzē un aizsargāšanā, dažādu konvoju pavadīšanā, nu, teiksim, pietiekami bīstamās situācijās. Jautājums uzreiz precizējuši, kāpēc to vajadzīga privāta kompānija, ja tu nevari savu armiju izmantot? Nu, tāpēc, ka pirmkārt, privāta kompānija valsts nenes nekādu atbildību par upuriem un kritušajiem privātā kompānijā. Tiek noslēgts līgums starp valsti un privāto militāro kompāniju,
par, nu, teikt, pakalpojumu sniegšanu, teiksim, konvoja apsardzi, objektu apsardzi un aizsardzību, dažādu, teiksim, pasākumu nodrošināšanu. Tātad, ja šiem cilvēkiem kaut kas notiek, valsts nenes nekādu atbildību. Tātad, ja kaut kas notiek ar armiju vai ar tiem cilvēkiem, kas ir, pirmkārt, ziņam attiecās dažādas konvencijas, ja viņi aiziet bojā vai viņi krīt gūstā, tad valstī pienākums nu, rūpēties par šiem cilvēkiem un par šo cilvēku, teiksim, ģimenes locekļiem, ja viņi ir gājuši bojā. Kurpretī par civilās, tad, privātās militārās kompānijas cilvēkiem, jā, nu neviens nekādu juridisku atbildību nenes. Tas ir, teiksim, valsti izdevīgi. Līdz ar to valsti izdevīgi, ka ja tur viņi iet bojā, tad tas nekādā veidā, nu, neiekļaujās valsts statistikā. Tātad ir cilvēki, kuriem, ar kuriem noslēgts līgums. Ja šie cilvēki iet bojā, tātad, nu, tā ir viņu privātais risks un privāta atbildība. Protams, ka šie cilvēki saņem ļoti lielisku atalgojumu salīdzinot ar, teiksim, bruņoto spēku virsniekiem un karavīriem. Tātad, nu, tur ir daudz lielāks atalgojums, ļoti, ļoti nopietnas atalgojums, nu, bet arī riski ir attiecīgi, ļoti nopietni. Un tātad valstīm, ir sevišķi lielām valstīm, kā Krievija, ASV, Lielbritānija, nu viņiem ir izdevīgi, jo viņi var sūtīt un nosacīt šīs kompānijas pildīt tādas uzdevumus, ko valsts nu, tā īsti negrib iesaistīties. Ja, kaut kā, teiksim, zelta atraģiņu vai urāna atraģiņu tur apsardzē vai kaut kāda attiecīgi šo te visu situāciju tālāk transportēšanā, visu šo te zelta urānu un tā tālāk. Ja. Nu, valsts kā tāda viņi negrib iesaistīties šajā. Vēl viena lieta, tas ir veids, kā rezerves un atvaļinātas cilvēks, virsniekus, karavīrus attiecīgi iesaistīt tālāk kaut kādās tādās darbībās, ja viņi civilajā dzīvē neatrod vietu sev, tad viņi attiecīgi dodas šīm privātajām militārajām kompānijām, dara to, ko viņi vienmēr darījuši, bet par daudz lielāku samaksu. Bet attiecīgi arī risks aiziet bojā ir pietiekami liels, jo viņas parasti met nu, vis tādos nopietnākajos sektoros. Un, tā ir visu laiku dzīve, visu laiku tu esi kaut kādā karā, kaut kādā karstajā punktā. Nu jā, protams, bet savot viena lieta, ka tu esi bruņoto spēku pārstāvis, tev ir viena alga, un kad tu esi tāda šīs privātās militārās kompānijas pārstāvis, nu tev pirmkārt ir pietiekami liels atalgojums, protams, arī viņiem ir dažāda veida apdrošināšanas un vispārējais. Nav jau tā, ka viņi teiksim, netiek kaut kādā veidā nesaņem bonus. Bet ko es gribu teikt, valsts nerūpējas par viņiem. Valsts neatbild par apdrošināšanu, valsts neatbild par to, ja viņš ir kritis gūstā, valsts neatbild par to, ja viņš ir gājis bojā. Par to atbild, teiksim, līgums slēdzēja pusi. Līdz ar to valsts ir izdevīgi, ka juridiski valstī nav nekādas sakara ar šo te organizāciju. Ir noslēgts līgums par konkrētu pakalpojumu sniegšanu, kā es jau teicu, eskortēšanā, konvojēšanā, apsardzē, bet tam nav nekādas sakara ar konkrēto valsti. Tas nozīmē, tas ir tieši tas moments, kad, ja piemēram, man ir kaut kāds naftas kuģis, un es braukšu ar viņu caur kaut kādu tur Somālijas līci, un ja es gribu apdrošināties pret pirātiem, lai man būtu uz borta tieši bruņoti veči tautas valodā, tad tā būs tieši tā organizācija, pie kuras es vērsīšos. Viennozīmīgi. Tāpēc, ka, protams, ka tūmā noteikti varētu būt arī dažādu valstu kara kuģi, kuri varētu sniegt palīdzību, bet tieši šī te konkrētā kuģa. Tur, protams, pārsvarā ir šo te privāto militāro kompāniju darbinieki, kas apsargā šos te kuģis. Tā kā tas ir pietiekami ienesīgs bizness, tur ir pietiekami daudz cilvēku, kā es teicu, kuri var būt arī pēc dienesta beigām bruņoties spēkos, vairs arī īpaši negrib atgriezties civilajā dzīvē. Nu, viņiem ir iespēja pirmkārt nopelnīt naudu, un otrkārt attiecīgi arī darīt to, ko viņi visu mūžu darījuši. Protams, risks, kā es teicu, ir ļoti liels.